mēs dziedājām dziesmu, aiziet mums dienas un aizsteidzās gadi. Un tālāk bija vārdi ceļš mums šai dzīvē ar nīcību klāts. Jā, vai tā nav, kad mēs zinām tas, kas šajā dzīvē ir, nekas jau nav vienmēr paliekošs. Vienīgi šis noslēgums dziesmā bija vienīgi Dievs, tu esi tas, kas paliek tas pats, kas nemainās līdzi laikam, kas nemainās notikumiem, apstākļiem līdzi. Kāds ir mūsu dzīves ceļš šajā laikā? Un es domāju, ka laiks ir ļoti nopietns, kad pasaule viļņojās, kad sabiedrībā valda, es gribu teikt, neziņa, neizpratne un bieži arī bailes par to, kas gaida, kas notiks, kādi notikumi, kādi politiskie pavērsieni, gan tādi, gan šādi varas vīru lēmumi, un tas ietekmē daudz ļaužu likteni, daudz ļaužu attiecības, notikumus. Jāmeklē drošība. Un ir labi meklēt drošību, ir labi meklēt kādu patvērumu, kas neizzūd, kas ir nesatricināts. Un es domāju, cik labi, ka mēs esam šeit, arī tie, kas skatās video šo raidījumu, jo mēs apzināmies, ka šai pasaulē nevar atrast kaut ko nesatricināmu, kaut ko tādu, kas neizmainīsies. Var meklēt, un uz laiku kaut kas būs, kas dos drošību, bet tas nav pastāvīgs, tas nav vienmēr. Un es priecājos, ka šodien tie, kas mēs esam, mēs varam būt vislabākajā vietā, kur meklēt drošību, Dieva namā, pie Dieva vārda atziņu krātuveļ, jo no viņa, no šī vārda nāk visa atziņa, visa patiesība un visa gudrība. Un šodien es gribu runāt par vienu pantu no daudziem labi pazīstamu psalmu. Mēs runājot, pat zinām, ka daži prot viņu noskaitīt šo psalmu no galvas, ir iemācījušies 91. psalmu, un es runāšu par 14. pantu. Kopā aicinu mūs domāt par viņu. Un tur šai pantā ir rakstīti vārdi. 91. psalms, 14. pants. Tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries, es viņu izglābšu. Es viņu paaugstināšu, jo viņš pazīst manu vārdu. Un divi vārdi – pieķerties un pazīt. Pieķerties un pazīt. Kā ir ar mums? Dievvārds saka vispirms pirmo lietu, tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries, es viņu izglābšu. Vai tas ir par mani un par tevi? Vai tas ir par mums? Vai mēs esam tie, kas esam stipri pieķērušies un viņš mūs izglābs? Un ko nozīmē stipri pieķerties? Droši vien, ja mums tagad vajadzētu atbildēt uz jautājumu, kā tu domā, kā ir stipri pieķerties vai vienkārši pieķerties? Ar ko tas atšķirās? Jā, nevienmēr ir viegli atrast kādus definīcijas, bet stipri pieķerties, tas varētu būt kāda dziļa, padziļināta emocionāla saikne, varbūt pat atkarība. Stipra pieķeršanās. Tas kaut kas līdzīgs tā kā mazs bērns, zīdainis, kurš ir atkarīgs no mātes, no vecākiem. Viņš nevar citādāk, viņš ir tik stipri pieķēries, jo viņš citādi neizdzīvos. Tikai atšķirībā no bērna, no zīdaiņa, mēs kā pieauguši cilvēki, mums ir spēja izvēlēties. Mums ir spēja izvēlēties un noteikt savu stāvokli atkarībā no mūsu izvēles. Vai mēs esam atkarīgi, vai esam neatkarīgi no Dieva. Mēs varam šo savu atkarības vai neatkarības stāvokli noteikt paši, jo Dievs ir devis mums šo brīvo izvēli. Tad, kad mēs kļūstam atkarīgi, ja kļūstam šie, kas esam stipri pieķērušies, kas pieķērušies ar visu savu spēku, visu savu prātu, visu to savu dvēseles iekšējo būtību tam kungam, tad mēs kļūstam no viņa atkarīgi. Vienlaicīgi uzticoties, paļaujoties viņam, ka viņš arī tad darīs tās lietas, jo es visu esmu nodevis viņam. Šķiet kādreiz jautājums, kādēļ ļaudis, kuri atsaucās Kristus aicinājumam un saka, jā, es gribu kļūt par
par Kristus sekotāju, es gribu būt par Dievu bērnu, kādēļ viņi pieņem labprātīgi izvēli atturēties no atkarību raisošām vielām? Kādēļ? Tādēļ, lai vienīgā atkarība būtu no Dieva. Lai nebūtu vēl kaut kas, no kā cilvēks ir atkarīgs. Lai būtu atkarība no Dieva gribas piepildījuma. Jo tikko tu kļūst no kā cita atkarīgs, tad tas kļūst par tavu Dievu. Tas ir tas, kas nosaka, ko tu darīsi, kā tu dzīvosi, kā tu izturēsies, uz ko tu centīsies. Un tādēļ, joprojām šajā pasaulē tiek sludināta evaņģēlija vēsts, tādēļ draudzes aicina, tādēļ vēl baznīcas durvis ir atvērtas, lai cilvēki izvēlētos, brīvprātīgi izvēlētos atkarību no Dieva. Atkarību no Dieva. Ļaujoties viņam, paļaujoties uz viņu, nododoties uz viņam, ilgojoties un meklējot viņu. Jo kā citādi būt atkarīgam no Dieva? Psalmists saka, 16. psalmā mēs lasām, viņš saka, es saku uz to kungu, tu esi mans kungs, bez tevis man nevajag nekā cita laba. Nekas cits labs man šajā pasaulē nav kā tikai tu, jo tu esi kungs. Tu esi tas, no kā es esmu atkarīgs, ne no kā cita. Apostols Pāvils vēstulē Filemonam raksta, pašā 1. pantā viņš raksta, Pāvils Kristus Jēzus gūsteknis. Gūsteknis, tas, kuru Kristus ir sagūstījis, kurš ir ļāvies sagūstīties, kurš atdevis sevi Kristum ir. Un tad mēs domājam par šo vārdu, kas ir rakstīts šeit 91. psalmā. Tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries, es viņu izglābšu. Es viņu izglābšu, jo viņš no manis ir atkarīgs. Nu nav iespējams neizglābt, vai var māte neizglābt savu zīdēni. Tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries. Es viņu izglābšu. Šī Dieva glābšana ir likumsakarīga no mūsu atkarības no Dieva. Vai es esmu viņam tik stipri pieķēries, kad man nav cita varianta, kā vienīgi būt no viņa atkarīgam? Ja man joprojām pastāv vēl kāds variants, tad es neesmu stipri pieķēries. Un tur ir šī atšķirība, būt stipri pieķēries vai vienkārši pieķēries. Nevelti mēs lasām pirmo bausli, kas ir rakstīts vecajā derībā, un ko Jēzus atkārto tad, kad viņam prasa, kurš ir augstākais bauslis. Un viņš saka, augstākais ir, klausies, Izraēl, tas kungs, mūsu Dievs, ir viens, vienīgs kungs, un tev būs to kungu savu Dievu mīlēt no visas savas sirds, un no visas savas dvēseles, un no visa savu prāta, un no visa savu spēka. Vai mēs tā meklējam, pieķeramies un mīlam Dievu? No visas sirds, prāta, dvēseles, spēka. Vai kaut kur mēs mazliet ar Dievu, mazliet kaut kur citur? Tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries, es viņu izglābu. Man patīk šis vārds. Tad, kad es skatos citos tulkojumos, Bībeli lasot šajā latviešu tulkojumā, šis stipri pieķēries ir tik akcentēts un parādīts 64. gada Bībeles tulkojumā. Man patīk to lasīt. Tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries, es viņu izglābšu. Un tad otra lieta, kas ir šajā pašā pantā, kur tālāk Dievs saka, es viņu paaugstināšu, jo viņš pazīst manu vārdu. Interesanti, jaunā tulkojumā ir rakstīts mazliet varbūt skaidrāk, viņš zina manu vārdu, viņš sauc mani un es viņam atbildēšu. Viņš zina manu vārdu. Vai tas ir par mani un par tevi? Vai mēs zinām viņu vārdu? Vai mēs zinām sava glābēja vārdu? Jā, mēs zinām Dievs, mēs zinām Kristus. Un es domāju, cik daudz cilvēku šodien nelieto vārdu Dievs visdažādākajos locījumos. Vienkārši kaut kas nokrīt zemē, ak, Dievs. Bet vai viņš domā par to Dievu, kurš ir Dievs, kurš ir kungs, kurš ir ķēniņš? Vai mēs zinām viņa vārdu, patieso vārdu? Nezinot vārdu, ir grūti sarunāties droši vien ar kādu cilvēku. Ja tu kādu gribi pasaukt un tu nezini viņu vārdu, kā tu viņu? Tu, tas, kas pa kreisi,
sarkanā jakā. Kā tu teiksi? Vai tu zini viņa vārdu? Mēs lasām Mateja evaņģēlijā, tad, kad Jēzus prasīja, ko ļaudis saka par mani, vai viņi zina manu vārdu. Un tad mācekļi teica, viņi saka, varbūt Elija, varbūt kāds pravietis. Tauta nezina viņa vārdu. Vienīgi Pēteris sacīja, tu esi Kristus dzīvā Dieva dēls. Un Jēzus tad viņam atbildēja un sacīja, svētīgs tu esi, Sīmoni, jo miesa un asinis tev to neatklāja, bet mans tēvs, kas ir debesīs. Tu nevarēji uzzināt manu vārdu bez tēva, kas ir debesīs, bez Dieva gara. Un šajā psalmā mēs lasām, es viņu paaugstināšu, jo viņš pazīst manu vārdu. Vai Kristus Pēteri paaugstināja? Izlasīsim Mateja evaņģēlija 16. nodaļa, 18. 19. pantu. Es tev saku, tu esi Pēteris, un uz šīs klinces gribu celt savu draudzi. Un ēles vārtiem to nebūs uzvarēt. Un es tev došu debesu valstības atslēgas. Un ko tu siesi virs zemes, tas būs sies arī debesīs. Un ko tu atraisīsi virs zemes, tam jābūt atraisītam arī debesīs. Vai Pēteris tika paaugstināts? Viņš zina manu vārdu. Viņš sauc mani, un es viņam atbildēšu. Tā saka psalmists. Vai es zinu, vai tu zini viņa vārdu? Mēs lasām citā vietā, kur Jēzus saka ļaudīm, viņš saka, ko jūs mani saucat? Kungs, kungs. Bet jūs nedarat, ko es saku. Jūs nezināt manu vārdu. Jūs varat tikai izteikt šo kungs, bet tas nav tas vārds, kādā sauc to, ar kuru tu patiesi vari sazināties. Tad, kad mēs atšķiram atklāsmes grāmatu, un es gribu izlasīt no 19. nodaļas, lasīšu 11, 12 un 13 pantu, kur apostols Jānis redz kungu pēc augšām celšanās, kur viņš redz paaugstinot to Kristu, un viņš raksta, es redzēju debesis atvērtas un raugi, balts zirgs, un kas sēd uz viņa, tā vārds, uzticīgais un patiesais, un viņš tiesā un karo taisnīgi. Viņa acis ir uguns liesma, un galvā tam daudz ķēniņu kroni. Vārdu, kas tam uzrakstīts, neviens nepazīst. Kā vien viņš pats. Viņš terpies drēbēs, kas asinīs mērktas. Viņu sauc Dieva vārds. Vai mēs zinām, vai mēs pazīstam viņa vārdu, Dieva vārdu? Un vēl kāda lieta mazliet. Pirms pazīt ir latviešu valodā vārds iepazīt. Jo tu nevari pazīt, ja tu neesi iepazinies. Tu nevari sacīt, kad es pazīstu to vai citu, kur es esmu katru dienu redzējis televīzijas vai savu telefonu ekrānā, kur es pazīstu pēc viņa izskatu, kur es pazīstu pēc viņa vārdu, bet mums nav nekādas attiecības. Tas ir ļoti tālu no vārda pazīšana. Vispirms ir iepazīties, un tad, kad tu esi iepazinies, tad tu vari teikt, es viņu pazīstu. Ne tas, kad es viņu pazīstu no avīžu lapām, jeb no ziņu virsrakstiem. Ne tas, kad es pazīstu no tā, kad kaut kur publiski es esmu redzējis viņu uz skatuves un es saku, es viņu pazīstu. Tas ir ļoti tālu no pazīšanas. Vai es esmu iepazinies ar Jēzu Kristu? Vai es personiski pazīstu viņu vārdu? Nevis tā, lai vienkārši nosauktu, Kristus, Jēzus Kristus. Bieži tur kristieši vēl strīdās, vai pareizi sacīt tikai Kristus, ja jāsaka ir Jēzus Kristus, un kurš tad vārds būs spēcīgāks, bet vai es atrodos dialogā ar viņu? Ne dažreiz, ne kaut kad svētdienā, tad, kad es atnāku uz baznīcu un kad man atgādina par to, bet pastāvīgi, vai es esmu dialogā, vai es viņu pazīstu, un viņš pazīst mani. Šodien šis pants no tik daudziem labi pazīstamā psalma mums atgādina divas lietas. Un aicina mūs, centīsimies dzīvot tā, lai mēs būtu tie, kuri zin, kuri pazīst viņa vārdu. Tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries, es viņu izglābšu. Es viņu paaugstināšu, jo viņš pazīst manu vārdu. Lai šis pants būtu par mani un lai šis pants būtu par tevi.
Tas ir aicinājums mums dzīvot tādā veidā. Mēs lasām atklāsmes grāmatā, kur Filadelfijas draudzei Kristus saka, tādēļ, ka tu esi turējis manu pacietības mācību, es tevi sargāšu pārbaudīšanas stundā, kas nāks par visu pasauli, pārbaudīt tos, kas dzīvo virs zemes. Kur iegūt drošību? Kur iegūt apsardzību? Tāpēc, ka tu esi turējis manu pacietības mācību, tāpēc, ka tu pazīsti manu vārdu, tāpēc, ka mēs esam kopā. Tu manī un es tevi. Mēs esam viens. Tā ir tā lūkšana, ko Jēzus lūdz tēvam par saviem mācekļiem, lai mēs visi būtu viens. Viņa manī un es tevi. Mēs visi kopā. Ka tas nebūtu Dievs, kurš ir tāls, kuru mēs zinām pēc nosaukuma un pēc izskata un pēc kaut kāda apraksta kādā grāmatā, kur mēs esam lasījuši, cik viņš ir brīnišķīgi darījis ar citiem, bet tas, kurš ir personisks Dievs, kuru mēs personiski pazīstam, ar kuru mēs personīgi dzīvojam, uz kuru mēs liekam savu paļaušanos, cerību un kuram mēs paklausam tad, ja dažkārt tas varbūt pat nesaskan ar mūsu izvēlēm tajā konkrētajā brīdī un situācijā. Tāpēc, ka tu pazīsti. Un ja tu šodien vēlies būt izglābts un paaugstināts, tad divas lietas. Vispirms ir stipri pieķeries tam kungam, stipri pieķeries, līdz pat atkarībai no viņa, ka tu nevari bez viņa. Ja viņa nav, tad nav jēgas šai dzīvei. Ja tev jādzīvo bez viņa, tad nav vērts dzīvot. Stipri pieķeries no visas spēka. Un otrā lieta – iepazīsti. Jo tu nevari pieķerties tam, ko tu nepazīsti. Iepazīsti, pazīt viņa vārdu, zināt, kas tas ir, kam tu esi pieķēries. Un, lai tu viņu varētu zināt un iepazīt, tev ir jāapdzīvo ar viņu kopā. Tev ir jābūt nepārtrauktā komunikācijā ar viņu. Citādi tu nevari pazīt. Nevar būt pat laulāt, ja nevar dzīvot, ja viņi nekomunicē, ja viņi nepazīst viens otru. Kā tu vari pazīt cilvēku, ja tu neko nezini par viņu? Tu nezini, ko viņš dara šodien, ko viņš darīs rīt. Ja tu šodien vēlies būt starp tiem, kas ir izglābti un paaugstināti, ja tu vēlies šo drošību, kur šai pasaulē nav iespējams iedot, ja tu vēlies iegūt drošību, kur ir pastāvīga, neatņemama un kur vienmēr tu būsi apsardzībā, tad stipri pieķeries tam kungam un pazīsti, iepazīsti. Ja tu to vēl neesi izdarījis, iepazīsti viņa vārdu. Tas kungs, lai mūs svētī un palīdz, ka mēs pieķertos, ka mēs pazītu un dzīvot ar viņu. Āmen.